Paldies, mēs esam mazliet satraukušies. Es jums varu pastāstīt, kāpēc. Tāpēc, ka mēs esam spēlējuši, cik mums ir kaut 7 koncerti bijuši. Un neskaitot to, ka 4 no tām vietām ir aizslēgts tagad. Tāpēc, lai veicu skateparkam vajag es. Ok, mēs esam vēl vienu ziņu nospēlēsim. Listening to the iterating as the boat sinks from the west behind the dawn. Back where I was once before, sailing and on. It's so sad. Does it get better than this? Does it get better than this? Does it get better than this? Zenith.